Re! Viss ēters ir te! Ekonomisko lietu tiesā taisnojusi visus apsūdzētos otrajā tā sauktajā digitālās televīzijas krimināllietā. Attaisnoto vidū ir bijušais ministru prezidents Andress Šķēle un bijušais satiksmes ministrs Ainārs Šlesers. Prokuratūras ieskatā 2008. Gadā Šlesera vadītā satiksmes ministrija pielāgoja digitālās televīzijas ieviešanas noteikumus tam, lai apraidē tiktu izmantotas ar Andress Šķēle saistītās firmas Hanu Digital iekārtas. Tādējādi esot nodarīti vismaz 3 miljonu eiro zaudējumu valstī daļai piedrošajai kompānijai ETET. Kopumā lietā bija apsūdzēts 9 personas par krāpšanu lielā apmērā, taču tiesa noziedzīgas nodarījumus nav konstatējusi. Tiesnesis apgalvoja, ka viens no iemesliem attaisnojošajiem spriedumam ir tas, ka TET zaudējumus neatzīst. Pats Lab Telekom TET šo cietušā statusu neatzina. Un arī amatpersonas, gan esošās, gan bijušās, kas tika pratinātas tiesā un arī pirmstiesā, norādīja, ka nav gan maldinātas, nav ar viltu panāktas noslēgtos līgumus un nekādi zaudējumi sabiedrībai nav nodarīti. Līdz ar to pastāvot šādiem apstākļiem, tiesai nebija nekāda pamata atzīt par vainīgiem krāpšanā. Prokurors Monvīds Zelčs tiesnešu viedoklim nepiekrīt un pauda, ka spriedumu visticamāk pārsūdzēs.